Lai atbalstītu pedagogus un skolēnus pārējā uz mācībām latviešu valodā, Britu padome un izglītības un zinātnes ministrija šomēnes sākus īstenot speciālu pilotu projektu. Tas paredz vairāku bijušo mazākumtautību skolu sadarbību ar latviešu izglītības iestādēm, kopā rīkojot aktivitātes latviskā vidē. Stāst Inesta Ķestere no TV Kurzeme. Ventspils otrā vidusskola ir viena no izglītības iestādēm, kur uzsākt pārēju uz mācībām tikai latviešu valodā. Pēc skolas vadības atzinuma tas izdodas visai veiksmīgi. Latviešu valodas zināšanas ir labas, mums stundas notiek un mēs strādājam. Tomēr, lai pārēju uz latviešu valodu mācībās noritētu vieglāk, skola šomēnes iesaistīsies pilotu projektā. Tā ietveros atrast sadarbības partners vienmēr tikai latviešu izglītības programmā strādājusī Ventspils pirmā pamatskola, ar kuru paredzēta aktīva sadarbība. Viena skola ir spēcīga skolēnu uzņēmumu jomā, otra lepojas ar ekoskolas statusu. Un apmainoties pieredzēm paredzēts arī uzlabot latviešu valodas prasmes. Plānota sadarbība. Skolotais skolotais, skolens skolens un galvenais, protams, mūsu skolas mērķis ir nodrošināt mūsu skoleniem tādu iespēju sadarbības latviska vīde. Man liekas, ka vispār British Council viens no mērķiem ir sabiedrības saliedētība, un tas mums arī viens no mērķiem. Ventspils izglītības pārvaldē stāsta, ka, lai gan daži pilsētas pedagogi valsts valodas eksāmenu kārtojuši vairākas reizes, darbu skolās neviens nav zaudējis. Pašvaldība pati jau noorganizējusi skolotājiem mācību kursu, kā arī pozitīvi tiek vērtēts jaunā pilotu projekta piedāvājums. Mums pedagogi runā latviešu valodā, bet jautājums ir par viņus lietošanu, un jo vairāk mēs to lietosim, jo arī rezultāts būs ar augstāku pievienoto vērtību. Mums vienkārši ir jārunā, mēs tiekam dzimtā valoda, latviešu valoda, varam to uzturēt un palīdzēt un atbalstīt pedagogus, kuriem tas nepieciešams ir, varbūt tās, ka, lai zināmā mērā pārkāptu psiholoģisko barjeru, vai arī, lai arī zināmā mērā trenētu latviešu valodas prasmes. Kopumā minētajā pilotu projektā iesaistījušās 18 skolas Ventspilī, Liepājā, Rīgā un dažās citās Latvijas pašvaldībās. Dalībniekiem paredzēts arī vairākas konsultācijas, semināri un atbalsts aktivitāšu īstenošanai, ko apmaksās organizācija British Council. Saprotiet, ka viena gada garumā nevar atrisināt to, kas nav izdarījis cik gadu garumā. Ja? Tā kā, bet es domāju, ka tas ir tāds pozitīvs stimuls darboties, meklēt kopā risinājumus un ieraudzīt šos ceļus, kādi vēl ir iespējami, lai atbalstītu gan skolēnus, gan skolotājus, gan vecākus šajā pārejas procesā. Pilotu projekts noslēgsies nākamā gada maijā, un ja tiks atzīts par izdevušos, to jau kā pastāvīgu programmu ieviesīs arī citās izglītības iestādēs. Ines Ķester, Dāvids Birulis, TV Kurzeme.